Čau, draugi! Šodien es jums pastāstīšu par DJI produktiem, par DJI Mavic 3 Thermal un par DJI Mavic 3 Multispectral. Sāksim ar DJI Mavic 3 Thermal, paskatīsimies, kas mums nāk komplektācijā, nedaudz par specifikāciju tehnisko un pastāstīšu, kādas ir iespējas un kuru var izmantot. Vērsim vaļā, skatīsimies, kas mums iekšā. Šāds te koferīts, vēram vaļā. Tad pirmais, ko es redzu, lūk, šādi te pults. Tad pats drons. Lūk. Kā arī lādētāji, adapteri. Šāds te lielisks lādētājs. Varat lādēt vienlaicīgi gan drona bateriju, gan arī pulti. Tad vēl mums šeit, es redzu, ir vēl kaut kāds papildus vieta ar pamācībām. Tad vadi priekš lādēšanas. Kā arī 6 spārni. Spārnis 4 iet uz dronu, un 2 jums nāk papildus, ja gadās kaut kas nepieciešams nomainīt. Tad nedaudz bišķi pa dronu, kā jau varbūt dzirdējāt, tagad ir nepieciešama arī C2 marķējumi. To jūs varat iegūt, jūs varat iegādāties speciāls C2 marķēts spārns. Pēc tam jums ir jānosūta viss nepieciešamā informācija DJI, un tad viņi jums izsniegs certifikātu, un jūs varēsiet lidot ar C2 marķējumu. Standarta komplektācijā jūs to nesaņemat, ir parastie spārni, bet, protams, jūs varat lidot, bet bez C2 marķējuma. Tagad pastāstīšu nedaudz par pašu dronu, kādas viņam tur iespējas un ko jūs varat iegūt. Tā, mēs esam ciet šito, taisīsim vaļā dronu. Tā, lūk, šādi te smuki varat izvērst spārnus. Noņemsim šo te aizsagu sensoram. Šāds te ir pats drons. Tad lūk, jums šādi te Enterprise pults. Lūk, aizmugurē nāk joystiki saucamie. Tad programmatūra, ko jūs varat izmantot, ir DJI Pilot 2. Tur varat izvēlēties attiecīgo dronu, ko jūs izmantojat. Kā arī ir iespēja veikt misijas, kā teiksim šim tieši konkrētai Mavic 3 Thermal. Jūs varat veikt arī misijas ar parasto kameru, kas viņam nāk sensoram. Kamera ir 48 megapikseli, un jūs varat veikt arī taisīt bildes un pēc tam iegūt ortofoto. Tā kā jums ir 2 sensori, varat izmantot dažādos objektos. Vienā varbūt jums nepieciešams izmantot termālo, vienā varbūt ir nepieciešams vienkārši iegūt ortofoto. Tad arī DJI Pilotā jūs varat izvēlēties šo saucamo split screen, sadalīt jūsu ekrānu 2 daļās. Vienā iegūst, tad jūs varat izvēlēties, piemēram, termālo, lai jūs redzat viņu tiešsaistē. Otrā pusē izvēlēties parasto kameru, ko jūs arī redzat tiešsaistē vienlaicīgi. Tādā veidā jūs redzat, ko jūs varat iegūt. Termālā, ja jūs ieslēgušies ar termālo vienā pusē, tad jūs varat pamainīt dažādu veidu nokrāsojums, kā arī jūs varat pievilkt klāt. Viņam ir, sensoram ir 28 reizes zooms, termālai ir nedaudz mazāk, bet es domāju, ka tas ir pietiekuši, lai jūs varētu saskatīt jūsu nepieciešamo objektu. Tad lidošanas laiks pašam dronam ir 45 minūtes, varat lidot līdz pat 15 m/s. Tas ir parastajā režīmā. Ja jūs lidojat manuālajā režīmā,
lidojat pats, tad varat pārslēgt uz sporta režīmu, un jūs varēsiet lidot 21 metru sekundē. Tad varbūt neliels tāds salīdzinājums starp varbūt kādu citu DJ produktu, kam jau arī ir termālā kamera, DJI Matrix 30T, arī ar termālo kameru. Varbūt jūs liekas, ka ar ko kas ir labāks, kādas ir varbūt iespējas. Protams, arī viņiem ir cenu atšķirība, bet jā, tad par to sensoru tā uz aci jūs noteikti to nepateiksiet. Protams, Matricai 30T nāk lielāks zooms, 200 reizes. Protams, arī izsekošanas funkcija, kas nenāk Mavicam, trešajam termāliem, bet Matricai nāk. Un tās ir principā tās arī tādas atšķirības starp tiem termālajiem sensoriem. Šāda veida drons ir ļoti labi izvēle, kā arī jūs varat viņu izmantot dažādos objektos, kad varat veikt savus mēniecības objektus, izmantojot tikai parasto kameru. Un, ja jums nepieciešams, varbūt varat izmantot citos objektos, parādās kāds objekts, kur jums nepieciešama termālo kameru, jūs atkal varat pārslēgties to. Tā kā ļoti liela dažādība, kā jūs varat viņu izmantot. Viens izmantošanas sfēra, kas varbūt būtu tagad mūsdienās aktuāla, jūs to ļoti labi varat izmantot saules paneļos. Jūs varat palīdzēt noteikt, kā siltuma temperatūras kontrolēt, kā arī varat saules paneļu parkam veikt ortofoto. Tā kā varbūt šāda veida objekts, kas ir mūsdienās aktuāls, tur varat izmantot. Kā ir varbūt noteikti, tas būtu ļoti noderīgs arī glābšanas dienestiem, ugunsdzēsējiem, varbūt policijai arī noteikti. Un, protams, arī varbūt kādam medniekam tas noderēs, lai apskatītos mežā, kur varbūt ir kāds zvērs. Ja nav pašam jāskrien apkārt, varat pacelt gaisā un nolidot jūsu nepieciešamo vietu un apskatīties ar termālo kameru, kas tur atrodas. Šādos veidos jūs varat droši to visu izmantot. Tas būtu arī varbūt kopsumā viss par DJI Mavic 3 termālo. Tad mēs varētu pāriet uz DJI Mavic 3 multispektrālo.